Labs vakars! Jūs varat tās raidījumu Runai Latgola. Šodien runosim par aktualitātiem Daugpils pilsētā. Par to sarunāsam aicinoši Daugpils pilsētas dūmes priekšsādātāju Joņu Ločpliesi. Sveicināti! Šodienas sarunu tēma ir Daugavpils pašvaldības budžets. To tikko apstiprināja deputāti, tāpēc sarunu vēlētos sākt par ekonomisko situāciju. Statistika liecina, ka Latvijas iedzīvotāji veikalos tērējuši par 5% vairāk naudas. Tas nozīmē, ka situācija uzlabojas, bet kā pašvaldībā ir ar budžeta izpildi vai varat šo apgalvojumu arī vērst uz Daugavpils pusi? Ja statistika parakņāties, var atrast apliecinājumu jebkuram apgalvojumam, bet Mēs centamies neatpalikt no iedzīvotājiem. Mēs arī pagājušajā gadā savu budžetu pārpildījām par 5 miljoniem, pat nedaudz vairāk. Tāpēc arī mūsu iznāk ieņēmumu daļa bijusi lielāka nekā plānotā un izdevumi arī. Tātad līdz ar to ir papildus tam, ko plānojam. Esam realizējuši papildus projektus, papildus aktivitātes un gads no finansiālā viedokļa pilsētai bija sekmīgs. Runājot arī par šī gada pilsētas budžetu, tas ir tad lielāks, mazāks nekā pagājušajā gadā? To, ko mēs plānojam 16. Gadā, viņš, protams, ir lielāks nekā tas, kas bija ieplānots uz 15. Gadu, un šīs pieaugums arī ir diezgan jūtams. Un īpaši patīkami ir tas, ka šis lielākā daļa pieauguma vismaz šobrīd ir tajā sadaļā, kas ir pašvaldības rīcība esošie līdzekļi. Nodokļu, nenodokļu pieaugumi, tas ir tās programmas, kuru prioritāti nosakām mēs, kuras mēs paši realizējam un paši finansējam. Līdz ar to ir mūsu iestādēm un, es domāju, arī iedzīvotājiem līdz ar to labvēlīgs finansēšanas režīms. Un gada gaitā turpināsim, es domāju, ka to jau pēdējos gados uzsākto tradīciju, ka mēs budžetu pabeidzam ar būtisku pārpildi un šogad jau, laikam uz gada beigām, būsim pāri 80 miljonu eiro robežai mūsu izdevumu daļā. Kas ir tā veiksmes formula panākt maslēga, kā izdodas tad saglabāt šādu veiksmīgu tendenciju? Tur ir dažādi, kā jūs teicat, svarīgi ir tas, ka pieauga nenodokļu ieņēmumi, kas tomēr ir apstiprinājums tai ekonomiskās aktivitātes palielinājumu, kas ir, bet ne visās, teiksim, viņas izpausmes jomās, bet finansiālā ir rādītājā bez tam, skatāmies uz to, lai mūsu projekti būtu ilgtspējīgi, lai mēs piesaistītu līdzekļus uz tām naudu, ko mēs ieguldām, un galvenais piesaistīšanas avots tomēr ir Eiropas Savienības fondi. Gada griezumā viņi parādās pēc faktiskās izpildes un ticu, ka valdība pieņems nepieciešamos lēmumus, un šogad jau mēs daudz aktīvāk sāksim realizēt tās programmas, kuras paredzēt finansēt no struktūra fondiem. Bet meklēsim arī citus papildus finansēšanas līdzekļu iespējas, jo nevar jau kļūt pilnīgi atkarīgiem no struktūra fondu finansējuma. Kādas ir tās būtiskākās prioritātes, ko šogad tad esat budžetā iekļāvuši? Prioritāšu saraksts patiesībā viņš ļoti nemainās. Patīkami ir tikai tad, ja tu šīm prioritātēm vari atvēlēt vairāk līdzekļus un uzsākt jaunās programmas. Lielākā daļa naudas būs izglītībai. Īpaši daudz, es domāju, ka gada laika griezumā pieaugums būs tajā līdzekļu daļā, ko izglītības iestādes varēs izmantot saviem remontiem un mācību vides sakārtošanai. Tas skars gan skolas, gan bērnu dārzus, sākot ar telpu remontu un beidzot ar atsevišķiem piebūvēm, kuras gribam realizēt. Ednīcas bloku pie 3. Skolas, ceram kapitāli paramentēt 12. Skolas sākuma skolu. Centāmies neteikt nevienam būtiskam objektam, un tādas iespējas, tā kā šogad bija, viņas arī izmantojam bez izglītības, kā vienmēr uzmanību pievēršam sociālai sfērai, paplašinām savu atbalstu virzienā, pievēršam vairāk uzmanības virzienā no maznodrošinātājiem, jo tās tomēr pārsvarā ir ģimenes ar bērniem. Šogad maznodrošinātāji ir personas, kur ieņēmumi uz vienu ģimenes locekli ir mazāki par 296 eiro. Sniedzam viņam atbalstu komunālo pakalpojumu apmaksājot īpaši ziemā apkures sezonā. Turpināsim programmas ar bezmaksas ēdināšanu skolās, 9. Klases plus 6-gadīgie bērnu dārza. Iespējams, ka gada otrajā pusē skatīsimies, kā paplašināt šo te
mūsu programmu. Tāpat strādāsim arī pie tām programmām, kas saistītas ar ekonomisko attīstību. Turpināsim gan tādu nu, nelielu, bet, manuprāt, svarīgu programmu kā impulss, kur mēs piešķiram līdzekļus uzņēmēju darbības iesākšanai jauniem cilvēkiem, kas ir svarīgi gan viņiem, gan palīdz arī radīt darba vietas. Un, kā jau runājam, ka strādāsim, lai vairāk par miljonu, gandrīz 300 tūkstoši esam paredzējuši priekš tam, lai pasūtīt dokumentāciju, lai realizētu Eiropas Savienības projektus, kuru galvenais tomēr virziens ir jaunu darba vietu radīšana un investīciju piesaiste. Nu, ir jaunas, pavisam jaunas lietas, ko mēs agrāk nefinansējam, kā piemēram ūdensvada un kanalizācijas piesniegumi privātajām mājām, 300 tūkstoši mēs tur esam ieplānojuši, bet pats galvenais, ka turpināsim arī nodarbinātības programmas jaunatnē vasarā un vasaras nometnes bērniem. Šīs divas programmas arī saņems vairāk par 300 tūkstoši eiro finansējumu. Nu, un ļoti svarīgi ir šai gadā ir tas, ka mēs nebaidāmies arī no kaut kādām nu, varbūt papildus prasībām un nepieciešamībām akumulēt līdzekļus. Mēs arī rezerves fondā paredzam pietiekuši daudz līdzekļu 700 tūkstoši eiro. Ļauj mums skatīties droši uz jebkuriem sagaidājumiem, izaicinājumiem vai nepieciešamībām reaģēt no pašvaldības puses. Tiešām prieks, ka esat ievērojuši, tad droši vien arī iedzīvotāju vēlmes un intereses. Bet turpinot arī par nodarbinātību, daudzi uzskata, ka rūpnīcas ir grūti atvērt šobrīd lielajās pilsētās. Un jūs minējāt iepriekš par šīm jauniešu nodarbinātības programmām, bet kā vēl varētu stimulēt šo te jaunu darba vietu rašanos pilsētā? Nu, šeit jau ir sava veida veidojas pretruna, jā, uzņēmēji grib labu darba spēku un lēti, jaunieši vai darba spēks tomēr grib adekvātu samaksu, un lai samazinātu šīs pretrunas, protams, ka jābūt iespējas sevišķi jaunatnē iegūt kvalitatīvu profesionālo izglītību. Tāpēc ir prieks, ka mums ir divi kompetences centri, nu, pēc skolēnu skaita viņi ir starp vislielākajiem republikā, kuri saņem arī finansējumu un realizē viņus, viņiem ir iespēja veikt apmācības programmas, nu, atbilstoši mūsdienu prasībām un tehnologijām un nodrošināt šajos sektoros pilnīgi uzņēmējus ar nepieciešamo piedāvājumu darba spēka. Tāpēc tas ir tas, kas ļauj skatīties ar nu, perspektīvu uz nākotni. Mm-hmm. Un Saeima šobrīd skata arī likumprojektu par speciālo ekonomisko zonu izveidi Latgalē. Ko tas dos reģionam un kāpēc Ventspilī bez šāda likuma darbojas jau 16 investori ekonomiskajā zonā, bet pie mums Latgalē vēl nekas tāds nenotiek? Es gribu teikt, ka Latgalē nekas nenotiek. Jā. Latgalē ir investori arī, mums tiešām ir investori arī bez šī likuma, jā, lai gan Rēzekne ir iespēja izmantot arī šī likuma dotās iespēja, nu, priekšrocības. Ventspils nemaz tik kautrīgi nav. Viņiem ir speciālās zonas likums, kas lielā mērā ļauj piemērot brīvos tā esošo nodokļu atvieglojumu režīmu un pat varbūt vietām plašāku nekā viņš ir speciālā ekonomiskā zonā. Tieši brīvos tā status arī palīdzēja viņiem piesaistīt līdzekļu šo te industriālo zonu izveidošanai. Citām republikas pilsētām un teritorijām tādas iespējas nemaz nebija. Nu, es domāju, ka tagad mēs būsim līdzvērtīgi apstākļos un varēsim arī savā teritorijā strādāt un piedāvāt uzņēmējiem iespējas attīstīties, gan veidot infrastruktūru, gan arī nodrošinot ar nepieciešamo nodokļu politikas atbalstu. Es ticu, ka Latgalē šoreiz tā iespēja būs visai Latgalē. Nu, es tā droši saku būs, lai gan likuma projekts tikai sāk Saeimā izskatīt šo te iespēju realizēt sekmīgi. Un tas varētu būt viens no tiem nu, diezgan svarīgiem instrumentiem, kas radot jaunas darba vietas, arī sekmēs iedzīvot atgriešanos atpakaļ uz savu dzimto vietu. Varbūt šīs programmas ietvaros plānots arī ar blakus pašvaldībām, kādas sadarbības jau tās idejas, kādas jaunas vai... Nu, pašvaldību sadarbība ir viens no tiem momentiem, kas ir paredzēts pie struktūra fondu programmu realizācijas. Un, nu, reģionāli un nacionāla attīstības centri sadarbojas ar teritorijām, kas ir blakus. Mēs veidojam kopīgus projektus ar Daugavpils novadu, jo nu,
domāju, ka tas ir pilnīgi pareizi, ka teritorija skatās uz to, kā veiksmīgāk izmantot šo potenciālu. Tas, kas mums ir vieglāk organizējams, organizējam mēs, tas, kas ir novada teritorija darāms, mēs varam kopīgi arī šos projektus realizēt. Gan domājot par nodarbinātības jautājumiem, nu, gan arī, teiksim, par darba spēka nodrošināšanu. Tagad arī daudzās inženiertehniskās nozarēs trūks dažādu speciālistu. Nesen arī Daugavpils būvniecības tehnikumā tika renovētas telpas. Kā ir ar profesionālās izglītības centriem Daugavpilī? Cik spēcīgi tie ir pie jums pilsētā? Es jau teicu, ka viņi ir starp vislielākajiem. Jā, man šķiet, ka būvniecības pikts ir vispār lielākais Latvijā profesionālās izglītības kompetences centrs. Pēc audzēkņu skaita un tagad jau pēc modernizācijas viņi izskatās arī ļoti atbilstoši ar savām iespējām. Un otrā kārta, ko šīs iestādes realizēs jau, nu, manuprāt, neatstāja nekādu iemeslu šaubīties par to iespēju, kas viņiem ir vēl jau vairāk, ka tagad ir diskusija un es domāju, ka viņa beigsies sekmīgi par to, ka, tiksim, nu, varbūt ne mūža izglītības problēmas, bet gan tās programmas, kas ir nodarbinātas valsts dienestam, kur ir jāstrādā ar nu, bezdarbniekos apmācību, jaunām specialitātēm, arī tur daudz aktīvāk varēs piedalīties profesionālās izglītības kompetences centri, kas agrāk viņiem bija nu, gandrīz vai neiespējams. Jā, šī diskusija ir un jā, šī tāda iespēja būs, tad kāpēc lai neizmantot šo bāzi un strādāt ne tikai ar jaunatni, bet arī ar tiem cilvēkiem, kam ir nepieciešamas papildus profesionālās iemiņas, lai atbilstu darba tirgus prasībām. Papildus varbūt var arī ieskicēt universitātes lomu jaunu speciālistu piesaistē reģionam vai cik liela tā loma ir universitātei? Nu, universitātes ir viens no Daugavpils pilsētas brendiem. Nu, mums ir trīs brendi – Rotko, teātris un universitāte Daugavpils pilsētā. Un, mēs vienmēr gribam, lai viņiem sekmētos, lai viņi atrod savu nišu, lai viņiem ir nākotnē, jo bez jaunatnes nu, nav nekādas perspektīvas ne pilsētē, ne reģionam. Mēs saprotam, ka universitāte nevar gatavot visus profilā speciālistus, ka jauniešiem ir jābrauc mācīties arī uz citām vietām, kur iegūt izglītību citādās specialitātēs. Bet tas, ko šeit jādrauc jaunieši no citām, teiksim, nu, pat no citām valstīm un šeit mācās, tas ir tikai plus, jo tas dod nu, dzīves enerģiju. Jā. Tāpēc mēs palīdzēsim, kā vien varam, mūsu augstākās izglītības iestādēm reģionā, es domāju, Daugavpils universitātē, Rēzeknes augstskola arī labs piemērs tam, kā notiek mācības iestāžu tīkla attīstība un cik tas ir svarīgi gan priekš pilsētas, gan priekš reģionu. Mazliet atgriežoties pie šīs investoru tēmas par izaugsmi pilsētas, teiksim, kā ir ar vietējiem uzņēmējiem, vai starp tiem ir kādi spēcīgāki piemēri, kas var celt arī, kļūt par brendu pilsētas varbūt? Nu, mums ir svarīgi visi gan. Negribu šoreiz īpaši izdalīt vietējos vai investorus, kas nāk no ārvalstīm, jo lielu uzņēmēju vidu jāsaka, ka diemžēl pat Latvijas mērogā vietējo ražotāju tomēr ļoti maz tādu, nu, mazliet unikāla parādība, teiksim, kā Preļusiera rūpnīca, kas, manuprāt, vispār šodien ir vienīgais lielais piena pārstrādātājs Latvijā, kas ir nacionālais ražotājs, jā, pārējie jau ir investori no ārzemēm. Tas ir labs piemērs, bet, nu, tur ir sava veida, laikam, arī izskaidrojums tam, jo lielākie ražotāji viņiem jāstrādā pasaules tirgu un ienāk ar, nu, varbūt unikālām tehnoloģijām tirgu, kas ir diezgan, kur ir diezgan izteikta darba dalīšana un šo te nišu viņiem, drīzāk viņiem viņa ir un šeit veidojot kaut kādas klasterus un sadarbības formas ir nokļūt pasaules tirgu vienkāršāk. Lai gan jāsaka, ka eksporta apjoma pieaugums no Latvijas tomēr notiek un viņš notiek arī mažo ražotāju starpā un tāpēc mēs atbalstīsim pilnīgi visus. Ja? Un gaidām šeit gan ienākot lielus investorus ar lieliem projektiem un strādāsim arī tiem, kas veidos 2, 3 vai 5 darba vietas. Tiešām cerēsim, ka viss izdosies un turpinot arī par finansējumu, Daugavpils budžetā 1 000 000 eiro ir atvēlēts tehniskās dokumentācijas izstrādē gaidāmajiem projektiem. Un jūs jau esat teicis, ka naudai jāpelna nauda, kā tas šajā gadījumā
Vai tas nu, būs tā? Šeit tā kā tajā pasakā, kur velk viens otru. Jā, vispirms mēs ieliekam 1 200 000 nedaudz vairāk naudas tehnisko projektu izstrādē, pēc tam uz šiem projektiem mēs saņemsim vairāk nekā 20 000 000 eiro viņu realizācijai. Par šo naudu mēs pārsvarā izbūvēsim infrastruktūru telpas priekšražošanas, kuras izīrēsim uzņēmējiem. Šie uzņēmēji ieliks privātās investīcijas papildus, tur atkal nauda būs mērāma miljonos iekārtās un darba vietu ierīkošanās, un pēc tam strādās, maksās nodokļus un darba algas, un šī nauda atkal iet tālāk. Jā. Tikai tad var domāt par ilgspējīgu teritorijas attīstību un ekonomiskās sfēras un saimniecības dzīves normālo funkcionēšanu. Runājot arī par dažādiem sadarbības projektiem, lielākoties tie, protams, ir saistīti ar Eiropas Savienības palīdzību, taču mūsu kaimiņi veiksmīgi sadarbojas arī ar Āziju. Piemēram, Baltkrievija ir veikusi dažādus sadarbības projektus ar Ķīnas investoriem, piemēram, HES būvniecībai, viņiem ir industriālais parks, un vai mēs nevaram realizēt ko līdzīgu, vai Daugavpils nav domājusi arī par Āzijas kādiem partneriem? Nu, šāda liela mēroga projekta neapšaubāmi ir realizējami tikai tad, ja ir valdības un parlamenta politiskais atbalsts. Potenciāls mūsu reģionam un teritorijā ir, jā, mums ir iestrādes gan reģionālā lidosta, gan Daugavpils HES, mēs varam piedāvāt lielas ražošanas platības investoriem, bet bez tiešām politiskā atbalsta šeit būs grūtāk, jo tas, ko dara mūsu kaimiņi, tas viss var tik darīt arī pie mums. Latgalē un Latvijā kādreiz jau bija īpaši orientēta, ka tā kā uz tiltos starp austrumiem un rietumiem, un es nedomāju, ka ir nepieciešamība atteikties no šīs nišas. Ja? Vēl jo vairāk, jo sekmīgāk mēs strādājam, teiksim, nu, rietumu tirgos, jo interesantāk, ka mēs esam investoriem no austrumiem un otrādi. Ja? Tāpēc šis potenciāls šī ir jāizmanto. Dzelzceļš, kas mums ir tranzīta, ja? Viņa attīstības projekti noteikti arī ir ļoti svarīgi. Un viņi jāveic kopīgi un saskaņot ar mūsu pārrobežu kaimiņiem Baltkrievijā un Krievijā, lai šīs magistrāles strādātu un nestu labumu gan mums, gan viņiem. Un runājot arī par šeit uz vietas notiekošo, skatītāja raidījuma interesēs par jaunajiem rezidentiem, kas drīz brauks uz Daugavpils slimnīcu un cik lielā mērā pašvaldība atbalsta jauno rezidentūru, rezidentu tātad darbošanos slimnīcās? Nu, mēs rezidentiem maksājam gan stipendijas un esam pagājušajā gadu uzsākuši maksāt arī pašu rezidentūras apmaksu tiem, kas nav iekļuvuši valsts finansētajā rezidentas programmā uz nākošo gadu, nu jau tagad uz šo gadu, ja, šī summa ir nedaudz pārie par 100 000 eiro, bet tas nav limits. Patiesībā mēs esam gatavi apmaksāt visu to speciālistu klāstu, kas ir nepieciešams mūsu reģionālajai slimnīcai. Jo jauno ārstu, nu vispār ārstu, bet nu, saprotam, ka gatavo ārstu nav tik vienkārši dabūt, ka jārēķinās ar to, ka jāaudzē jaunos speciālistus, nepieciešamība, aktuāla nepieciešamība slimnīcai daudzās profesijās joprojām ir aktuāla un nav ierobežojuma. Mums ir pietiekuši lielas rezerves fonds, ja parādās iespēja, tiksim, kādus rezidentus piesaistīs, mēs noteikti šo te procesu atbalstīs. Tāpat arī dažiem skatītājiem ir bažas, ka pērnais gads ir bijis ļoti trauksmains un ekonomiskā situācija pasliktinājusies šīs bēgļu krīzes. Un kā jūs skatāties uz perspektīvām šogad, vai varam justies droši? Nu, ko es pateikšu, jā, ka problēmu vienmēr ir daudz, viņas bija daudz pagājušajā gadā, viņas kaut kādas ir arī šogad un atnāks, viņas atnāks pašas. Labos darbus, kas ļaus panākt pozitīvu virzību, kas neļaus šīm problēmām mūs nomākt, mums jāpadara pašiem. Finansiālais resurs mums ir, un ja mēs prasmīgi un efektīvi viņu izlietosim, tad būs arī atdeve, būs palīdzība gan tiem, kuriem viņa nepieciešama, bērniem, vecākā gadagājuma cilvēkiem, būs arī atbalsts uzņēmējiem, un, protams, ka arī pilsēta tad būs sakārtota un interesanta un attīstīsies. Tāpat arī vēl no skatītāja puses ir jautājums par pirmklasnieku reģistrāciju, ka šobrīd tā ir bez rindām, un tad vai tik tiešām Daugavpilī visās izglītības iestādēs tad pietiks jaunajiem skolēniem
Nē, nu, nav jau, es domāju, ka vispār jau no pašvaldībām raksturīgi tas, ka kādi bērni paliktu bez skolas. Ja? Problēmas ir varbūt ar atsevišķiem skolām, kur ir pieprasījums lielāks nekā skolas iespējas uzņemt visus bērnus, kas tur vēlās. Mēs šogad esam nedaudz izmainījuši šo kārtību mums pieteikšanās skolā. Esam noteikuši lielākai daļai skolu teritoriju, kurā dzīvo, jo šiem nu, vecākiem ir prioritāte savu bērnu iekārtošanā. Un tikai tad, ja paliek vietas pēc tam, kad tie, kas dzīvo blakus skolai, savus bērnus ir aizsūtījuši mācīties, tad, var pie, nu, tad jau arī rindas kārtībā tiek pieteikti ņemti nākošie audzēkņi. Nu, pirmās dienas, kas parasti ir vistrauksmīgākās skolēnu pieteikšanās laikā, ir pagājušas mierīgi, ka nav nekādu īpašu konfliktu un strīda situāciju, iespēja pieteikties gan dzīvā veidā, gan internetā. Nu, viņa tiek aktīvi izmantota, līdz ar to esmu pārliecināts, ka visi, kas grib mācīties Daugavpils skolās, visiem šāda iespēja tiks nodrošināta. Un arī par pašu aktuālāko. Šobrīd laikapstākļi ir ļoti neparedzami, sniegs ir nokusis, ir lielas lietus gāzes. Un kā ir ar ielu stāvokli pilsētā? Nu, bija ļoti smaga diena, jā, kad bija tas straujais klimata lūzums no, no minus 20 burtiski uz plus temperatūra. Un dienesti strādāja ļoti saspringti. Šajā režīmā bija jāstrādā papildu skaisīšana. Jāizmanto maksimāli, mēs uzstājām, ka tieši smilts maisījumu ar sāli, jo sāli vienkārši noskaloja uzreiz no, sevišķi no ietvēm. Jā. Nu, papildus vairāk nedaudz uzņemšanas mūsu slimnīcas traumatologijas nodaļā bija, bet jāsaka, ka situācija tomēr salīdzinot ar tādā veidā, nu, tomēr ekstremāliem apstākļiem bija pat labāka nekā caurumērā ir bijis arī līdz šim. Pie kā strādāt vienmēr ir un ko uzlabot, bet negribu pārmest neko nedarīšu no mūsu dienestiem. Viņi strādāja vakarā, rītā un, ja vajadzēja arī naktī, tika tīrītas ielas, tika kaisītas ielas. Un es ceru, ka arī turpmāk mēs savos iedzīvotājus nodrošināsim ar maksimāli kvalitatīviem pakalpojumiem. Valsts paldies josim par sarunu, lai tad veiksmēks ir tas jaunīs gads. Valsts paldies arī skatētojiem, ka bijat kūpā ar mūsim. Visu labu!